Materiāls ir sagatavots ar Valsts reģionālās attīstības aģentūras finansiālu atbalstu no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Īpaša vērība 20. un 30. gados tika veltīta skolu celtniecībai visā Latvijā. Gandrīz katrs Latvijas arhitekts šajos gados projektēja kādu skolu. Pirmā Latvijas laikā tika uzbūvēts no jauna vairāk kā 400 skolas. Pielāgot skolas vajadzībām vairāk kā 400 esošas dažādas ēkas, muižas ēkas un tam līdzīgi. Principā bija izveidota sistēma, ka katrā pagastā bija vismaz viena skola, ja bija lielāks pagasts, tad pat bija divas skolas. Jo tā bija objektīva nepieciešamība, jo nebija transports, lai tas skolnieks uz to skolu nokļūtu. Un vajadzēja kaut kādā zināmā attālumā, lai varētu viņa to ar dzirdziņu pa ilgā viņu aizvest, teiksim, pirmdien no rīta aizvest un sestdien savākt. Un bija visi, teiksim, viņi dzīvoja tavu nedēļu tajā skolā. Kaut gan, teiksim, katram bija līdz, kas no viņa mājā bija iespējams, un to viņš ēja tur. To silto ūdeni uzsildīja, un tas bija viss. Es pats to esmu izbaudījis uz sevi. Otrā pasaules kara laikā Latvija zaudēja valstisko neatkarību un trīs reizes tika okupēta. Aktīva kara darbība Latvijas teritorijā Otrajā pasaules kara laikā risinājās 10 mēnešus. Saimniecība tika izpostīta un izlaupīta. Gandrīz pilnīgi tika izpostīta Jelgava un Rēzekne. Lieli postījumi bija nodarīti Liepājai, Valmierai, Daugavpilī un Rīgai, kur tika sagrauti pilsētu vēsturiskie centri un tilti, iznīcināts pilsētu transports un dzelzceļš. Sevišķi cieta enerģētika, tika sagrauta lielākā un vēl pilnīgi nepabeigtā elektrostacija Baltijā – Ķeguma HES. 1945. Gadā darbu spēja atsākt tikai 10% pirmskara rūpniecības uzņēmumu. Faktiski es esmu izgājis visu to virknit, kas tik padomu laikā bija iespējams būvniecībā, līdz visu augstākam amatām. Bija ļoti daudz jābūvē sociālo sfērā, dzīvokļu, bērnu skolas un tamlīdzīgi. Lai to, teiksim, to templu tādu visu turēt, tad 50. Gada beigās tika pieņems lēmums, kad jāveido ir, teiksim, ēku karkasus, visu un arī dzīvojamās mājas, teiksim, lielāko daļu no saliekamā dzelzbetona. Līdz ar to parādījās tas saliekamā dzelzbetona ēra, kad ar katru gadu ar vairāk, starp citu padomu norietā Latvijā, mēs ražojam gadā 1 600 000 kubikmetru dzelzbetona. Nenormāli nav. Padomu laika varas politiskais mērķis bija Latvijas rusificēšana. Līdz ar to visas ministrijas, kam vajadzēja īstenot rūpnīcas būvniecību, centās projektu īstenot tieši Latvijas teritorijā. Un tik ļoti daudz un nenormāli šeit daudz tik uzbūvēts rūpnīcas, kas nu absolūti nebija saistīts ne ar Latvijas ekonomiku, ne ar Latvijas vajadzībām un ne ar kādām citām. Jo tas paradoks ir tāds, ka, teiksim, visi tos materiālus ieviet no lielās savienības uz šeit. Pēc tam produkciju sūtīja tur atpakaļ. Līdz ar to vajadzēja daudz būvēt dzīvojamās mājas. Un līdz ar to visi tie purciem un Agenskalni un viss, kas tik ir, visi viņi ir sabūvēti. Un ja mēs paskatāmies, kas tur šodien dzīvo, tur jau lielāko dzīvo citām tieši. Mikrorajoni tika būvēti pēc speciāla detāla plānojuma uz jau esošo pilsētas rajonu bāzes, daļai vai pilnībā mainot tajos pastāvošo ielu tīklu un dabas reliefu. Ievērojams pārmaiņas piedzīvoja arī Rīgas pilsētas centrālā daļa. Viesnīca Latvija, šā brīža zemkopības ministrijas ēka, 1986. Gadā tika nodota jaunā televīzijas ēka Zaķusalā. Pirmā tiešraida bija lielais dziesmu aptaujas noslēguma koncerts Mikrofons 85. Zaķusalā televīzijas ēkas priekšā jau bija iedzīta pāļa radio ēkas celtniecībai, kā arī bija paredzēts celt viesnīcu ar 400 vietām un ar sadraudzības pilsētu iekārtotiem dārziem. Bet tas palika tikai idejas līmenī. Vērienīgi būvniecības darbi tika īstenoti, veicot Zinātņu akadēmijas ēkas būvniecību. Kolhoznieku nabaģi ir Zinātņu akadēmijas celtniecība. Viņi uzbūvēja teritorijā, kurā atradās Krievu tirdzniecības nami. Divas stāv ēkas, un tās tika viss nojauktas, un tajā vietā uzbūvēja, tajā laikā viņi saucās kolhoznieku nams. Bet tad, kad viņi uzbūvēja un saprata, ka kolhozniekam nav tur ko darīt, tad nodēja viņi Zinātņu akadēmiju.
un nenododot eksploatāciju, vajadzēja veselu daļu pārbūvēt tieši zinātņu akadēmijas vajadzībām. Kaut gan viņi arī tajā laika uzbūvēja ļoti ātri, un šeit faktiski jau bija pirmā tāda liela būva, kur tika pielietots arī daļēji saliekamais dzeltbetons. Pirmā tāda būva Latvijā. Līdz ar padomvaru sabrukumu Latvija piedzīvoja pārmaiņu laiku. 90. Gadu sākumā valsts ekonomiskajos procesos bija daudz neskaidrību un pretrunu, un jaudibināto uzņēmumu izdzīvošana bija liels izaicinājums. 1995. gada 10. augustā tika pieņemts būvniecības likums, un būvniecība Latvijā sāk piedzīvot strauju izaugsmi. Savukārt pēc pievienošanās Eiropas Savienībai Latvijas tautsaimniecības pieauguma tempi paātrinājās. Visā Latvijā tapa daudz ievērojami būvniecības objekti. Tika sakārtota infrastruktūra un ievērojami tika attīstīta dzīvojamā fonda būvniecība. Jānis Lancers, atskatoties pagātnē, atminis, kā norisinājās viesnīcas Daugava rekonstrukcija Pārdaugavā. Šī bija vecā viesnīca ēka, kas bija 70. Gados padomu laika uzbūvē. Viņi bija izjaukt iekš viss, vai ne, viņi uz rekonstrukciju bija. Un šajā daļā poļi uzbūvēja karkas, paspēja uzbūvēt līdz 90. Gadam. Un tādā veidā mēs viņu saņēmām, lai novest līdz kondīcijai. Un 95. Gadā mēs nodevām, un tā bija pirmā pieczvaigžņu viesnīca Rīgā. Pieaugot kreditēšanas pieejamībai valstī, vēlākos gados būvēja visi, visu un visur. Turklāt būvniecība notika neiedomājumā ātrumā. Šis process nekavējoties atspoguļojās būvniecības izmaksu pieaugumā un projektu kvalitātes izmaiņās. Igaunija bija pirmā no Baltijas valstīm, kur skāra krīze, un jau 2008. Gadā tur mājokļu būvniecības apjoms samazinājās par 19%. Nākamā bija Latvija. Ja nebūtu, teiksim, lozums, gāze grīdā, kājas grīdā un tik uz priekšu, nu visiem tas, teiksim, nu, normālam ekonomistam saprot, bet mūsu, teiksim, kas pirmkārt mēs neesam pieraduši pie tādas sistēmas, mums ir jāpierod pie viņa. Nu, tomēr tai valdībai vajadzēja no augšas paskatīties un nevar tādā veidā. Jo bija jau tad tāda sistēma, gandrīz kā bankas, gandrīz jau to kredītu mēs no pakaļas ņem tikai. Nu, līdz ar to tas viss tirgs galīgi sagāja neturku vajag. Daudzas būvniecības kompānijas meklēja peļņu ārzemēs, daudzas pārtrauca savu darbību. Tomēr līdzīgi kā pēc vētras arī būvniecības jomā pamazām atsākās darbība, jo Eiropas fonda finansējums un investīcija piesaistes iespējas pēdējos gados ir ļāvušas būvniecības procesu valstī atjaunot. Būvniecība šodien tiek vērsta uz ilgtspēju. Tirgū parādās jaunas prasības un līdz ar to iezīmējas jaunas tendences. Šis laiks ir izaicinājums, bet tas nav arī tikai tāpēc, ka vispār pasaule mainās, arī būvniecība mainās. Patērētāji daudz vairāk pievērš uzmanību tagad atkārtotā resursu izmantošanai, energoefektivitātei, ēkas ilgmūžībai. Tas ir ļoti svarīgi un aktuāli, līdz ar to arī viss tendences mainās. Tāpat arī būvniecībā daudz visādi jauninājumi, ka tā skaitā darba laika uzskaita elektroniskā, kas ir ieviesta no pagājušā gada rudens. Šogad mums ļoti skāra arī datu regulas. Datu aizsardzības regula arī visi ēku strādnieki, tomēr visi tie saraksti un uzglabājās, mums bija nopietni jāpārskata visu savu politiku. Un tāpat tās, protams, kā jau visās nozarēs, ienāk arī jaunās tehnoloģijas. Jauno tehnoloģiju jomā darba procesa būvniecībā šodien tiek atvieglots izmantojot 3D modelēšanas iespējas, kas ļauj daudzas problēmas atrisināt, neuzsākot pašas būvdarbus. Mēs varam precīzi salikt darbu secību, kādā veidā pie sarežģītu ēku būvniecības mums ir jābūvē, jo datorā ir krietni vieglāk modelēt to secību, kurā mēs veicam tās darbības nekā dzīvē, un attiecīgi mēs arī ietaupam krietni cilvēku resursus tādā veidā, un tad jau tiem strādniekiem var iedot precīzas komandas, kas viņiem kurā brīdī ir jādara un kādā secībā visi darbi ir jāveic. Teiksim, tā, kas ir vienkāršākas būvas, tur ir tā 3D modulēšana, nu, mazāk svarīga, bet dotajā objektā viņa mums ļoti, ļoti palīdzēja. Kompānija Archer šobrīd strādā pie kultūras centra būvniecības Stopiņu novadā. Projekts ir pietiekoši sarežģīts. Līdz ar to 3D modelēšana ievērojami atvieglo dažādu sarežģītu jautājumu risināšanu arī būvniecības procesa ietvaros. Modelī mēs arī redzam, kur ir problēmas ar inženieru komunikācijām un vietām, kurām būs mums jāpievērš uzmanība, izbūvēja tieši inženieru komunikācijas. Tā ir tādas, teiksim, pāris tādas neveiklas vietas, kuras būvniecības laikā varēs atrisināt. Un ar esošo modeli mēs arī brīvi varam
taisīt griezumus, jebkurā virzienā, kā mums ir nepieciešams. Jāatzīst, ka salīdzinoši ar citām tautsaimniecības nozarēm būvniecība jauno tehnoloģiju ieviešanas jomā ievērojami kavējas. Kā mēs visi zinām, gan lauksaimniecībā, gan arī ražošanā lielāko daļu jau viss tiek veikts mehanizēti, roboti tiek veikti būvniecībā, joprojām lielākais darba pārsvars ir cilvēku rokām. Bet arī ienāk tā tad jaunās tehnoloģijas tīri projektēšanā, loģistikā un plānošanā. To mēs nevaram ignorēt. Būvniekam jābūt gatavam. Attiecībā uz daudzdzīvokļu namu būvniecību pirms krīzes periodā dominēja tendence dzīvokļus būvēt ar lielām dzīvojamām platībām. Netika pievērsta uzmanība energoefektivitātes un izmaksu jautājumiem. Šodien tendences ir ievērojami mainījušās. Laika arī ir mainījušies vērsti. Protams, cena ir joprojām noteicošais faktors, kas ir patērētājiem svarīgi, bet ļoti daudz arī skatās, kāda būs tie komunālie maksājumi, kā viņiem atmaksāsies ieguldīt varbūt vairāk līdzekļu šobrīd, bet lai būtu mazāk rēķinu un ilgtermiņā tas viņiem atpelnīsies. Protams, svarīgi joprojām ir plānojums un tā piegriežošā teritorija pie ēkām. Tad arī ļoti arī attīstītāji pievērš uzmanību, lai tiešām būtu sakopta skaista pagalma, lai būtu ērta un droši arī bērni, ģimenēm ar bērniem tur uzturēties pie mājām un noteikti visi tie materiāli, kas tiek izmantot būvniecībā arī, lai viņi ir dabai droši un nav alerģiski un tā tālāk tas arī ir mainījies. Šodien būvniecības nozare tiek vērsta arī uz vēsturisko ēku atjaunošanu, renovāciju un restaurāciju. 2015. Gadā tika pabeigti Rīgas doma restaurācijas darbi. Darba uzdevums bija saglabāt vēsturisko mantojumu un kultūra vēsturiskās vērtības, nodrošinot un ieviešot objektā jaunus risinājumus esošo būvkonstrukciju nostiprināšanai. Tas bija viennozīmīgi ļoti liels izaicinājums tieši ierobežotā termiņa dēļ. Tas bija viens, un otrs, kas bija arī sarežģīti, ka bija jāpieno visas jaunās tehnoloģijas kopā arī ar amatnieku darbu. Ļoti daudz roka darba tur bija. Mēs piesaistījām Latvijas labākos amatniekus un savu arodu meistars. Tie pat nebija uzņēmumi, tie bija individuāli cilvēki, arī tādi, kas atjaunoja un restaurē dažādas gleznojumus un dažādas detaļas. Protams, lielākais izaicinājums bija tas pats koka restaurācija. Mēs redzam arī degazāciju, mums brauc speciāls uzņēmums no Vācijas, kas hermētiski nosedz visu domu baznīcas ēku, ielaida speciālo gāzi, lai visi tie ķirmi nomirst un lai varētu to koku ilgāk arī saglabāt, neskart. Šīs konkrētās restaurācijas laikā tika nomainīts torņa kupols, bet mēs atkal atgriežamies atpakaļ un raugāmies un redzam, ka torņa kupols pēc izskata ir apmēram tāds pats, kā viņš bija. Kaut arī viss segums, viss jumta segums kupolam tika nomainīts. Vērtības ir arī tieši konstrukcijās, to konstrukciju izpildījumā, saglabājot lietas, kuras varbūt ir savu funkciju jau izpildījušas, bet viņas saglabājām kā tādu, varētu teikt, kā tādu pieminekli. Viens tipisks piemērs ir tornī, ir izmantots tāds paņēmiens, lai balstītu 90 grādu sijas. Tajā laikā tika izmantot koks un koka sakne, kas dabiski veido 90 grādu leņķi. Mūsdienās tādu paņēmienu, protams, neviens vairs neizmanto. Šis koks jau lielākoties bija nokalpojis, un tomēr mēs viņu saglabājām kā piemēru, lai varētu redzēt, kā tas tika darīts tajā laikā, kad šo konkrēto torni būvēja. Atbilstoši projektam, celtnē restaurējumā apjoma robežas ir nomainītas inženiertehniskajās komunikācijās. Izbūvēta jauna ūdensvada, kanalizācijas, elektrības, vājstrāvas, ventilācijas, apkures, zibens aizsardzības, kā arī automātiskā ugunsdzēsības sistēma, kas objektā ir ieviesis jaunu laikmetu tendences. Gandrīz katrs gadsimts domā ir atstājis savu nospiedumu. Un mēs arī esam viens gadsimts, un mēs arī kaut ko atstājam. Un tas ir pilnīgi dabiski tāpēc, ka domas nekad nav īsti muzejs. Domas ir dzīves organisms. Šeit dzīvo draudz, te ir garīdznieki, te notiek dievkalpojumi, te nāk cilvēki. Te cilvēkiem ir konkrētas vajadzības, kuras ir šodienīgas, tādas kā šodien ir. Kādas varbūt rīt vairs nebūs un vakar nebija. Nu, un tas viss atstāja savu zināmu iespaidu uz to, kā tā celtne mainās un kā viņa dzīvo. Svarīgākais ir šajā gadījumā domam kā ēkai, saglabājot savas vērtības, dot viņam spēju dzīvot. Eksperti uzsver, ka turpmākie gadi Latvijas būvniecībai būs izaugsmes un transformācijas periods. Nozarei būs jākļūst sakārtotākai, efektīvākai un modernākai.
Neskatoties uz to, ka varbūt valstiski vēl nav noteikts tik stingri kā piemēram tajā pašā Igaunijā visas tās vadlīnijas par to digitalizāciju un attīstību, ļoti daudz uzņēmumu tā skat arī atšķiras paši investētos līdzekļus un paši ieviešās jaunās sistēmas. To, ko jūs redzējat arī iepriekš, tā pati BIM sistēma šajā objektā tas bija mūsu paša iniciatīva. Mēs paši izveidojām to projektu, to modeli, lai mēs varētu vieglāk un efektīvāk strādāt. Mums piesim šobrīd tikai viens līgums, kur jau pasūtītājs deklarē, ka viņš grib projektu BIM vidē, tā ir Jēkabpils tiesnama aģentūra. Pārējiem vienkārši mēs esam izveidojuši savu projektēšanas nodaļu. Vadītāji arī ļauj iegūdīt pietiekami lielus līdzekļus, lai apgūtu gan tās programmas, gan ievies šo sistēmu. Sekmīgi realizēsim pēc mēneša apmācības, kur Eiropas fondu jau līdzekļus tiekam piesaistīt tieši pa BIM specifisku attīstību. Es domāju, ka tā ir tā nākotne. Arī zinātniskā vide un augstskola strādā pie jaunu projektu īstenošanas, lai uzlabotu būvniecības kvalitāti dažādos aspektos. Latvijas Lauksaimniecības universitātes vides un būvzinātņu fakultāte ir laboratorijas, ar kuru palīdzību tiek uzlaboti akustiskie risinājumi būvēs, kā arī pārbaudīta būvkonstrukcija drošība. Agrāk, pirms 100 gadiem ar to laiku, projektēšana un būvniecība tur ļoti lielu lomu spēlēja pieredze. Skatījās, ko citi ir uzbūvējuši un kā uzbūvējuši, vai tas turās vai neturās. Tā pieredzes loma bija ļoti nozīmīga. Mūsdienās pieredze ir svarīga, bet jo daudz ko mēs varam sarēķināt, aprēķināt bez zināšanām, kā citi tādā līdzīgā ēkā ir darbojušies, ko viņi ir tur likuši iekšā, kādas izmēras izmantojuši. Mums ir ļoti daudz atrunāts visādi standarti, un pēc kā projektēt un projektēšanas metodas. Un daudz lietas, ko mēs varam tagad teorētiski sarēķināt. Un mums nav jāzina, kā, cik biezi pārsteguma bija kādā līdzīgā ēkā. Mēs to jau varam teorētiski sarēķināt un būvēt, būt droši, ka šī ēka būs ilgtspējīga un droša. Ja. Laboratorijas ir iedalāmas divās grupās. Viena no tām ir kontrolējošās laboratorijas. Mēs projektējam kādu ēku, un tas ir teorētisks aprēķins, teorētiska ēka. Ja. Un tad, kad viņi faktiski realizē, tad mums jākontrolē, vai tie faktiskie materiāli atbilst tiem teorētiskajiem un tam līdzīgi. Un šādu kontrolas testi jāveic visiem materiāliem, ko izmanto būvniecībā. Jāatzīmē, ka daudzas lietas tiek rēķinātas un netiek pārbaudītas ar laboratorijas testiem. Laboratorija ir vajadzīga tajā brīdī, kad mēs kaut ko darām tādu, kas vēl nav kārtīgi standartots atrunāts. Un nav tādas projektēšanas metodas izstrādāt. Un tad mēs skatāmies, kā šīs konstrukcijas darbojās slodžu ietekmē, un tad mums ir vajadzīgi vēl papildus šie pētījumi. Varbūt arī pārbaudīt šīs metodas, pilnveidot projektēšanas metodas mēs varam tieši ar šiem testiem. Šobrīd laboratorijā norit būvniecības darbi. Ir atvestas iekārtas un drīzumā atsāksies laboratorijas darbība. Rāmis ar diviem spēka cilindriem, ka mēs varam slogot garas konstrukcijas, kas varētu būt sijas, kopnes vai paneļi. Mēs viņus varam slogot, kas jau ir tuvu reālai slogošanai, kā dzīvē ir. Un konstatēt gan tās deformācijas atkarībā no slodzes un arī konstatēt kāda tā nescepēja. Ir speciāls aprīkojums, lai mēs varētu kaut ko liekt kādus elementus garākus, gan arī izmantojumu stiepē. Un ražotāji viņus ir arī tādi visam nestandarta ražotāji. Piemēram, mums bija arī tādi. Es gribēju pārbaudīt zvejniecības auklas un mezglus, ja, kā viņi uzvedās, cik stipra tā aukla, un tad mēs varējām to testēt. Mums arī paredzēt vēl vienu iekārtu, diezgan precīzi iekārtu, tādu tiešu šķiedru betonu, ko sauc tautā par fibrobetonu pārbaudēm. Un tur ļoti arī interesi ir no ražotājiem, jo, ja mēs izmantotu šīs šķiedras tieņu vietā, tas mums ļoti pātrina būvniecību un arī daudz citas priekšrocības tam materiālam. Liela loma laboratorijas darbā ir arī akustisko mērījumu veikšanai. Kādreiz akustikai bija cits uzdevums. To vairāk tās ēkas būvēja vairāk, lai būtu labskanība tajā pašā telpā. Mūsdienās vairāk ēkas, kuras mēs būvējam, lai mēs varētu izmantot dažādu veidu mūziku, tad mēs būvējam ēkas, kurās mēs varam atskaņot simfonisko mūziku, rock mūziku un tā tālāk, tas vairāk uz koncertzālēm. Bet mūsdienās lielāks uzsvars varbūt jāliek ir uz to, kā mēs veicam citus akustikas parametrus, kā piemēram skaņas izolācijas starp dzīvokļiem, starp telpām. Izstrādājot projektus, arī projekta attīstītāji, projektētāji un būvnieki sāk pievērst uzmanību akustikas jautājumam.
Agrāk tam netika piegriezt vērība, kā rezultātā īpaši tipveida projektos vēl šodien dzirdam, ko mūsu kaimiņi darēs sienas vai arī virs mūsu galvām. Nu, protams, arī projektējot nu, sporta zālēm būtu jāliek uzsvars arī birai, lai nebūtu tas fons, lai būtu patīkami strādāt un darba telpas būtu pietiekami labas. Latvijas Lauksaimniecības universitātes vides un būvzinātņu fakultātē līdzās būvkonstrukciju drošības iekārtām to akustiskā kamera, kura sastāvēs no trīs daļām. Tur būs reverberācijas kamera, skaņas izlācijas mērījumi un triecienskaņas izlācijas mērījuma kamera. Tad šeit mums atrodas reverberācijas kamera, kur mēs varam mērīt dažādas absorpcijas spēju materiāliem. Šī te kamera sadalīsies divās daļās. Šeit mēs varēsim mērīt skaņas izolāciju. Laboratorijas apstākļos būs iespēja mērīt arī triecienskaņu, grieztos ievietojot pārsegumu paraugu 2,40x4,20 metru apjomā. Tik liels pārsegumu parauga lielums ir mērāms no tuvākajām kaimiņu valstīm tikai Vācijas pusē. Būvniecība mūsdienās prasa aizvien kompleksus risinājums, tādēļ aizvien vairāk tiek domāts par vides saglabāšanu. Jelgavas novadā ir izstrādāts pilotprojekts. Veicot meliorācijas sistēmu atjaunošanas darbus sodīts ūdens tecē. Šajā ūdens tecē tika veikti meliorācijas sistēmu atjaunošanas darbi, kā ietvaros tika izbūvēts divpakāpju meliorācijas grāvs visā sodītas garumā, kas ir 3,75 km, un izveidota mākslīgā mitrzeme, kur būtībā abu šo te pasākumu uzdevums ir uzlabot ūdeņu kvalitāti, kas saistīta ar augbarības vielu samazināšanu ūdenī. Šādu objektu izbūve samazina augbarības vielas zudumus no augštecē esošās lauksaimniecības zemes, un tas attiecīgi samazina arī augbarības vielas zudumus tālāk Tērvetes upē, Lielupē un arī Baltijas jūrā. Problemātika ir vienota visā Latvijā, tātad meliorācijas sistēmas ir izbūvētas pārsvarā gadījumos 70. un 80. gados, un tās ar laiku, protams, zaudē savu efektivitāti, un līdz ar to ūdens novadīšana kļūst ierobežota, un lai mēs varētu novadīt lieko ūdeni no laukiem un vienlaikus arī uzlabot ūdeņu kvalitāti, tad mums ir šie te vidē draudzīgie meliorācijas sistēma elementi, kas to spēja nodrošināt gan novadīšanas funkciju, gan arī attīrīšanas funkciju. Īstenojot projektu, tika izbūvēts divpakāpju grāvis, kas šādā veidā izpaužas kā pamatgultne ar terasi abās pusēs, kur ūdens plūdīs cauri palvu laikā. Brīdī, kad mums nāk šis te ūdens daudzums būs lielāks, ja tad būs augstāks ūdens līmenis, tad attiecīgi šie te augi visi darbosies kā filtrs, un ar ūdeni nestie sedimenti vairs nevarēs nonākt vaļējās ūdens tecēs, tie tātad pārsvarā tiks izgulsnēti šajās te pa terasēs. Kopumā sodīts ūdens tecē tiek veikts arī ūdens kvalitātes monitorings četrās vietās. Četriem ūdeņu paraugiem mēs nosakam vairākus aspektus un mēģinām kvantificēt to, kādu pozitīvo efektu uz vides kvalitāti, šajā gadījumā uz ūdeņu kvalitāti dod šādu te vidē draudzīgu meliorācijas sistēmu. Latvijas būvniecības nākotne šodien tiek balstīta uz kvalitatīvu, vidē un veselībai draudzīgu dzīves telpu. Tiek veicināta gan ekoloģiskā, gan ekonomiskā un sociālā ilgtspēja. Proti tas ir veids, kā dzīvot vidē un veselībai draudzīgāk, neatsakoties no mūsdienās ierastajām ērtībām un kvalitātes standartiem, taču vienlaikus domājot arī par mūsu bērnu un mazbērnu nākotni un tiesībām dzīvot ekoloģiski tīrā un sakoptā vidē. Materiāls ir sagatavots ar Valsts reģionālās attīstības aģentūras finansiālu atbalstu no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem.